Re, viss ēters ir te! Jā, jau 2 minūtes pāri 7:00, diezgan pelēcīgs šīs jaunās nedēļas rīts un dienas gaitā daudz vieta gan valsts rietumu, gan centrālajā daļā līs, uz vēlāku pēcpusdienu arī austrumos pa kādam lietus mākonim, bet spīdēs arī saule un diena, nu tāda vidēji silta, lielākajā valsts daļā 18-20 grādi, pašos dienvidos pārsvarā Latgalē līdz 21-22 grādiem pūtīs lēns rietumu vējš. Arī Rīgā pēcpusdienā brīžiem uzlīs, bet nokrišņi nebūs daudz un temperatūras sasniegs 20, brīžiem 21 grādu. Vēl īs par dažām turpmākajām dienām, vēl otrdien vietām varētu pavisam nedaudz līt, bet temperatūra jau mazliet augstāka. Naktī 8-13, piekrastē 17, dienā 19-24 grādi, bet trešdien sāksies sausa laika periods, temperatūra pēcpusdienā 20-25 grādu un visā Latvijā laiks būs saulains un diezgan līdzīgi būs arī nedaudz.